Re, viss ēters ir te! Ziemīgie laikapstākļi vakar bija iemesls lielākajai daļai ceļu satiksmes negadījuma. Vakar Latvijā notika 202 negadījumi, un arī šodien ir vairāk negadījumu nekā ierasts. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Arī avārijās cietušo vakar bija vairāk nekā ierasts. Cietuši 27 cilvēki. Valsts policijā stāsta, ka statistiski diennakts laikā notiek ap 100 negadījumiem. Un šāds skaits šodien te jau sasniegts jau 3:00 dienā. Sniegotākajos brīžos uz valsts autoceļiem strādā vairāk nekā 90 tehnikas vienības, ziņo uzņēmumā Latvijas valsts ceļi. Darba pilns rokas vakar bijis arī Rīgas pilsētas ceļu uzturētājiem. Satiksmes departamentā stāsta, ka 1201 km pilsētā uzkopja vairāk nekā 60 transporta vienību. Mēs bijām gatavi šādam, pat tik lielai sniega kārtai. Protams, ir jāsaprot, ka sniegputeņa laikā nav iespējams noķert visu sniegu, kas krīt no gaisa un atbilstoši arī mūsu Rīgas pašvaldības izvirzītajām prasībām ir pieļaujama sniega kārtas veidošanās uz asfalta. Šonakt Rīgas ielas tika kaisītas 3 reizes, tiltu un pārvadi pat 5 reizes, lai nodrošinātu šo te atbilstību ielas uzturēšanas prasībām. Šajās dienās visvairāk negadījumu izraisījusi distances neievērošana. Mašīnas arī biežāk nobrauc no ceļa braucamās daļas un uztriecas kādam šķērslim. Valsts policijā norāda, ka ekipāžām darba ir daudz. Ja sanāk iekļūt ceļa satiksmes negadījumā un pastāv visi šie apstākļi, kas atļauj sastādīt saskaņoto paziņojumu starp šiem negadījumu dalībniekiem, tad iesakām izmantot šo iespēju, jo pirmkārt paši dalībnieki iegūs laiku, netērēs liek gaidot ierodoties notikamiet policiju un tādā veidā arī neradīs sastrēgumus pārējiem ceļa satiksmes dalībniekiem. Policijā atgādina, ka ziemas riepas ir obligāts no 1. decembra, jeb rītdienas. Ja tās nav uzstādītas, paredzēts administratīvais sots. Diennakts tumšajā laikā un kad ceļi var abludot, īpaši uzmanīgiem jābūt arī gājējiem. Dāvids Frenefelds, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.